Mēs jums palīdzēt nevaram, bet mēs jūs varam kontrolēt un sodīt jūsu Arvils Ašerādens. Kad tu savai mammai pārskaiti, es savam mazdēlam pārskaiti, lai vieglas vils manam tēvam, es viņam skaitīju katru. Te izskatās, ka ienākuma nodoklis būs jāmaksā. Igaunijas ekonomikā ir par 10 miljārdiem vairāk naudas nekā Latvijas ekonomika. Tā ir milzīga summa. Bet bankas jau te draud, ka viņas Latviju tiesā sāks sūdzēt. Trīs bērni iet latviešu skolā. Tagad viņi 10. novembrī mācīja, bet vidū brauks prom. Tādu arī daudz. Pa tiem Dombrau nerunā. Tos Dombrau arī ievīst. Kariņa prāt, viņi ir vistīrākais Kremļa projekts. Vili, kurš šajā valstī uzskata, ka mūsu pensionāriem tik ļoti nav ko darīt, ka ir ideja viņiem uzdot katru gadu pildīt tagad deklarācijas? Kas notiek? Jāsaka, tas, ko es jau esmu ielicis Twitteri visur citur. Mēs jums palīdzēt nevaram, bet mēs jūs varam kontrolēt un sodīt jūsu Arvils Ašerādens. Tā jāsaka būt. Par to visu, kas tagad būs pensionāriem. Ar nākošo gadu paredzēts ienākuma deklarācijas iesniegt visiem tiem pensionāriem, kam ir pensijas, man liekas, lielāks par 500 eiro. Nu, apmēram, es tā dzirdēju. Nav pat svarīgi. Jo tas vien, kad atkal liks deklarēties lielākā daļa iedzīvotājiem, kāda viņiem doma ir. Kad tu savai mammai pārskaiti, es savam mazdēlam pārskaiti, lai vieglas vils manam tēvam, es viņam skaitīju katru mēnesi naudu. Jā, bērni vecākiem, vecāki bērniem. Un tas viss ir vidrīcībā, jo, kā mēs zinām, sen jau. Jebkura konta apgrozījuma, kas lielāks par 15 tūkstošu gadā, automātiski banka nosūta vidam. Tātad tava konta apgrozījuma mani sen jau vidā ir un būs. Tas nozīmē, ka vids automātiski veido šīs deklarācijas, un, piemēram, tava mamma būs saņemusi no Roberta Žemaiša gadā tur kaut kādu 2400. Te izskatās, ka ienākuma nodoklis būs jāmaksā. Respektīvi, es esmu kategorizs pret to, ka jaucās iekšā ģimenēs. Jā, tie, kam nav ģimenes, nu, piedodiet tā, kā valsts prezidents, viņam forši, viņam nav nevienam jāskait, viņam neviens neskait. Te atkal ir ielaušanās ģimenē. Jau sen mēs zinām, kad ir kaut kādi limiti, kad, teiksim, es meitai ieskaitīšu vairāk, tur jau ienākuma nodoklis dāvanas, tur ir kaut kādi limiti. Nu, nelieniet ģimenēs, jā. Lai ģimenes vīrs sievai vai dēvam, cik grib. Bet tas jau novedīs pie tikai vienkāršas lietas, ka cilvēks vienkārši iestos dažus simtus no bankomāta noņems un ies. Jā, skaidrā nav. Tagad tu ņemsi no bankomāta mēnesi, pienāks kaut kāds brīdis, ka banka tev uzrakstīs. Atvainojiet lūdzu, jūs pārāk daudz ņemiet ārā skaidro naudu. Uzrakstiet lūdzu paskaidrojumu, kur jūs viņu liekiet. To jau daudziem cilvēkiem. Zvetē? Nu, tu varēs tā rakstīt. Ja tas viņas apmierinās. Pie tam tu pateici, ka virs 500 eiro, tas nozīmē, ka virs 500 eiro pēc Ašerādena kunga viedokļa, tas ir jau labs ienākums pensionāram. Jā, tu traksis tas. Tie visi ir potenciāli naudas atmazgātāji un nodokļu nemaksātāji. Vai var uzskatīt par labu ziņu to, ka Saima vakar pirmajā lasījumā pieņēma to, ka visiem tiem, kam ir hipotekārais kredīs uz nekustamo īpašumu, būs uz gadu 50% atlaida procentu maksājumiem? Nu, laba ziņa ir tiem, kam ir šādi kredīti. Tiem, kam nav tādi kredīti, tie to ziņu palaid garausī nemaz neiedziļinājās. Jā, ir sabiedrības daļa, ģimenes, pa ko es esmu ļoti priecīgs, ka viņam kaut kāds tas atbalsts būs. Bet kopumā tā problēma ir daudz, daudz lielāka. Kreditēšana kā tāda, biznesa kreditēšana. Es saucu ciparus, no tur Saeimas skatās deputāti, sevišķi tie vienotības deputāti no pēdējās rindas ar lielām acīm. Lielajā Latvijā ir izsniegta kredīti 11 miljārdu apjomā, mazajā Igaunijā 21 miljārdu apjomā. Tas nav tā, kā valsts aizņemās un nopļukā un notērē. Tā kā tagad atkal Ašerādens 2 miljārdu nākošu gadu aizņemsies, nu, iztērēs. Visur trūks, kaut kur palielinās algās. Šie 10 miljārdi vairāk Igaunijā izsniegto kredīti, viņi jau strādā ekonomikā. Pa viņiem ir pirktas iekārtas. Pa viņiem ir pirkti kaut kādu īpašumu, pa viņiem atvērti kaut kādu restorānu, kuros turistus uzņem. Ja? Tā ir reāla nauda, kas strādā ekonomikā. Ja? Tātad Igaunijas ekonomikā ir par 10 miljārdiem vairāk naudas nekā Latvijas ekonomika. Tā ir milzīga summa.
Ja Latvijas budžets vispār nākošu, kad 14 miljārdi būs ieņēmuma daļa un 16 miljārdi izdevuma daļa, vēlreiz pasvītroju, mums būs 16,1 izdevuma daļa, Igauņiem būs 16,6 ieņēmuma daļa. Bet bankas jau tad draud, ka viņas Latviju tiesā sāks sūdzēt. Lai Rērs ar Ašerādam tur tiek galā šī valdība, lai viņi uzņemās to atbildību, lai mocās, nu, ko tu padarīsi? Nu, ielaiduši viņu to slimību ir ārprātā. Bet atkal paņemam to, kas notiek Latvijā raidījumu, kas bija tieši arī šonadēļ, tur banku pārstāvim no Svedibanka, kādas viņam tur tika atrunas, ka nevar to, nevar šito, tā slikti šāds. Ir skaidrs, ka tauta ienīst bankas, bet vēl vairāk vajadzētu ienīst valdību. Jo valdība ir radījusi situāciju daļēji, kad bankas nemaz nevar uzņemties risku. Arī tāda situācija ir. Bankas, piemēram, nedrīkst izsniegt Lombarda kredītus. Lombarda kredītus tad, kad tev izsniedz zem ķīles, vienkārši naudu, tādas viņi neļauj, vajadzīgi naudas plūsma. Kāpēc tagad tādās, kad ir karš un pēc Covida, ka ļoti daudziem vajag kapitāli, lai atvilkt telpu? Ja? Tur bankas nav vainīgas, tur ir mūsu regulācija vainīga. Tā kā tas ir daudz dziļāk un plašāk problēma. Latvijas prezidents Vili, ir pagājuši jau vairāk kā 4 mēneši, kā Edgars Sinkevičs stājies šajā amatā. Vai tev ir mainījies pa viņu viedoklis pa šo laiku? Kā es vienmēr esmu jokājis. Prezidenta funkcija kāda? Braukāt pa valsti un glaudīt pionieriem galviņu. Ko viņš arī dara? Piemēram, viņš bija aizbraucis uz Ādažiem šonadēļ. Paēda kopā ar karavīriem pusdienas. Interesanti, vai tas... Tā šnicela, ko viņš ēda, viņi bija pirkti par to 220 miljonu kontraktu naudu. No zītariem. Ja pa citu naudu, ko jau varbūt sprūds, es jaunais ministrs noslēdzis jaunu kontraktu, varbūt viņš ēda no jaunā kontrakta. Varbūt, vai, nezinu, viņš pajautāja to tur ādežos vai ne, ka viņš tur bija. Bet atgriežoties pie tā paša līguma, vai viņš ir laus vai nav laus, tā kā visi noklusis, kas tur notiek? Nu, es ceru, ka Rinkēviņš mums pajautāja, ja viņš bija tur ādežos, ja viņi tas neinteresē. Nu? Kas šobrīd notiek tajā bēdīgajā jautājumā ar tiem Krievijas pilsoņiem Latvijā vai ir kas dzirdams? Nē, nu es varu izstāstīt vienu piemēru. Piemēri ir daudz un dažādi. Manas kundas mājā ļoti labi iemiega ģimene bija, viņas manto tajā dzīvokļa mājā. Lietuviešu uzvārds. Gan rīz kā man. Lietuviešu, es domāju, nu, lietuviešu ļoti labi dzīvoklis izremontējuši, uztaisījuši tagad konfekti. Pēkšņi pazvanīt, ka no 10. novembra viņi brauc prom. Nu, es sāku prasņot, kas paliet. Izrādās sievai Krievijas pas, Krievijas pilsoni. Viņš saka, ziniet, es varu lietuviski nolikt to latviešu valodas eksāmenu, no eksāmenu valodas, bet latviski es nevaru. Viņš saka, es esmu lietuviet. Bet man ir Krievijas pas, tāpēc, ka tā sanāca, kad arī es varēju dabūt to Krievijas pensiju. Un tagad man jābrauc prom, es nevaru nolikt... Trīs bērni iet latviešu skolā, tagad viņi 10. novembrī mācība, bet vidu brauks prom. Droši vien, ka uz Lietuvu. Ja. Nu, bet kā viņi pati to uztver un kāda viņi tajā brīdī ir vispār attīstu pret šo valsti? Tāda neizpratne, drausmīgi tāda. Nu, viņi saka, nu ko jūs darīt? Nu ko tas jums dod? Ja mēs tagad, viņam šeit bija vīram ļoti labs darbs. Ja, nu, strādāja, dzīvoja normāli. Kam viņi te traucēja? Nu labi, lai Dombro par to atbild. Tad jāatgriežās, ko es esmu jau stāstījis vairākas reizes pie vēstures. Nu, tā kā jāmēģina mums tomēr zināt vēsturi. Manas sievas vecvecmāmo bija Anete von Bleika, vāciet. Vecāmāte bija Sofija von Bleika, vāciet. Un tad, kad 20. gados neatkarība jau Latvija, tai laikā vāciešu sienīda. O tagad ienīst Krievus, tā tad ienīda vāciešu Krievu, tad bija labi. Nu, Krievi, dzīvojuši, viss normāli, bet te cīmnieki. Nebija ne naida, ne kā, jo neviens jau vēl nezināja. Komunismu kā tā dar vēl praktiski nebija. 3 gadi bija kā revolūcija. Un tad, kad jaunās pases gāja izņemt, tad es tā jūtamā naida pret vāciešiem, manas sievas vecāmāca Sofija von Bleika kļuva par Emmu Bleķi, Emma Bleķis. Tagad kaut kas līdzīgs ir ar Krieviem, ja? Nu, tas ir fakts. Tas tā, ka es esmu žemaitis, vai spēkšu izdomāšu kļūt pa zemīti. Jā, vienkārši tad bija tāds laiks, tad vācieši bija slikti, jo vācieši sienīti.
Tagad sliktie Krievs ienīst. Nu, tad, un es pieļauju, ka daļa Krievu maina tagad. Es pilnīgi pieļauju to. Ja, tā kā. Un, protams, es pazīstu daudz tos Krievs, Krievijas pilsoņus, kas šeit ir ar uzturēšanas atļaujām. Viena daļa ir ieķērušies. Viņi tā baidās no Putina, no Krievijas. Viņi ir aizmukuši. Viņi mācās latviešu valodu. Bērni iet latviešu skolās. Viņi paliks šeit. Viņi noliks tos eksāmenus. Tādu arī daudz. Par tiem Dombrau nerunā. Tos Dombrau arī ievīst, bet tie ir tie pārlatviskojās reāli. Tā ir reāla integrācija paša pa savu naudu, nemaz nezinot, kad ir tāda integrācija Latvijā. Nu šajā jautājumā, tā liekas, ir kur izplasties, vēl jau mums tā, kā saka, pus čukstus var pieminēt, ka mums ir arī cik tie 100 000 nepilsoņi Latvijā. Cik var muļāt šo jautājumu? Dzīvi viss saliks pa vietā. Reāli viss saka sakārtos, es domāju. Noslēgumā Rozīnīt uz tortes, Vili, kā tev patika Kariņa bijušā premjerē tagadēja ārlietu ministra atskaitīšanās Strasbūrā par to, kā Latvija, kāpēc Latvija joprojām nav ratificējis to tik ģeniālo dokumentu, kas saucās Stambuls konvencija. Un pat labākais viņš jau saka, ka tie, kas ir pret to Stambuls konvenciju, tad tie ir visi Krievijas ietekmē. Kariņš pateica to, ka viens no iemesliem, kāpēc viņa valdība kritas, tad bija Stambuls konvencija. Varbūt Latvijā kāds to pamanīja, es to nepamanīju. Un otrs, tas, ko viņš saka, kad mēs dzīvojam blakus Krievijai un tāpēc Krievijas ietekmē tie baleliņi ir nozombēti, un tāpēc viņi neatbalsta Stambuls konvenciju. Tie Kremļa projekti, tātad Nacionālā apvienība, Dombrava, Šņore, ir pret Stambuls konvenciju, tātad Kariņa prāt, viņi ir vistīrākais Kremļa projekts. Punkts. Līdz nākamajai reizei.